No rīta šis man saka, ka būs. Pēc 20 minūtēm piebrauc pie viņa pa ģezdi, zvanu, neceļ. Zvanu vēlreiz, neceļ. Es zinu, ka viņš dzīvo otrajā dzīvoklī. Pieeja pie durvīm, klauvēja zvanu, a neviens durvis vaļā nevar. Paraust kliņķi, hujakš durvis vaļā. Ieja iekšā, a tur neviena nav. Izstaigā, izbļaustos, Mārtiņ, Mārtiņ, a neviens Mārtiņš bļa neatsaucās. Es simproči zinu, ka viņš tur dzīvo, jo uz sienas diplomā rakstīts Bauskas valsts ģimnāzijas labākajam skolniekam Mārtiņam Bukšam. Es tāpēc samīzies, ka kaut kas sūdīgs viņam nav noticis. Au, Džek, ko mēs tagad darīsim? 10 spēlēsim? Turisti. Da nē, mīži, normāli izdomāsim kaut ko. Ej, nu, puikiņi! Ko bolās? Fiksus būsu pīpaus beigusies. Atšķirāt, jūs tur kājas noslauka, citādi man te būsu piedirsīs paši tīrīs. To jau tu nenorādi. Kā pupiks jums? Pjatkās atraušu? Zin kā, bārnēri saka, amķēri jūs neesat, bet nav demaršā. Es toču pa diviem patkai neplēc. Tas bija gala punkts. No turienes ceļa atpakaļ nebija. Džek, moši šito? Tu nopietni tagad? Pasties uz viņu, galīgi vecs. Uzvalks ar nekāds viņam un nedar pietam vēl. Frizieri ar nav redzējis savu mūžu. Es domāju, labāk varam 10 cilvēku spēlēt. Nu kas tu kaut kāda stila policijas? Stop! Ej, puiki, nav nekāds panda taksi. Mīksies. Kā lūdzu? Nu nē, jau tu. Riepai mīksies. Uz kuriem brauc? Uz mājām. Kāds sagadīšanās? Mēs arī. Futeni rāmāt prot? Nu, ir gadījies. Kāda vārtēm izmēra futbolā? Nu labi, kā piekšā? Turienes ceļa atpakaļ nebija. Tas bija gala punkts. Tur beidzās lielais ceļš, kas savienoja visus pasaules lielceļus. Pēkšņi, bez brīdinājumu, tas vienkārši izbeidzās, jo tas bija gala punkts. Tur kainieku masas mīņājās, jo nebija tālāk, kur iet. Tur bija riteņbraucēji, mopēdisti, motociklisti, automobilisti savās netīrajās mašīnās. Zirgu rati, tirgus rati, kāds naivais laikam cerēja, ko pārdot. Tur bija arī pazemju piestāt bez nosaukuma, bet tas vienalga, jo vilcieni tur nepienāca. Vienīgi klaidoņi, kuriem pazeme bija mājas, šad un tad iznāca apmulsuši no piestātnes. Kas šī par vietu? Šis ir gala punkts. Vai tālāk tikt nevar? Nē.